hokeja klubs Dinaburga un hokeja klubs Zemgale LLU Optibet hokeja līgas Virslīgas spēlē. Nospēlēta pēc pirmā minūte. Antiniks mēģina apspēlēt. Bīstams metiens. Šeit diviem Dinaburga hokejistiem cīnās par pieciem. Nāks lai palīga aizsargi. Bīstami un vārtī! Negaidīts spēles sākums 1-0. Dinaburga hokejisti izvirzās vadībā Arcoms Krecekovs, numurs 17. Nu, sāk jau veidot savu uzbrukumu. Tobrīd Malinkis bīstams metiens. Vihard Cimermanis ar vēl viens metiens. Īsā laikā Cimermanim. Vadiševičs veik apstrādā ripu ar roku. Metiens spir 2-0! Vadims Vadiševičs rezultīvākais Dinaburga hokejists. Gūs savus ceturtos vārtus šo sezonu. Ir izdevies. Jāizvirzi kāds hokejists uz metienu. Un ir 3-0! Lieliska vairākuma izspēle. Manuprāt, pēc teicamas Vadima Vabiševiča piespēles. Zemgos LLU hokejisti šeit. Vārti 3-1. Zemgos hokejisti. Pirmā, otrā periodā. Sākumā atgūst vienus vārtus. Cīņa pie borta veiksmīgāki izrojās numeri. Un vēlreiz šeit Dinaburga hokejisti! Bīstami šeit! Rihards Cimermanis teicams tvēriens. Diezgan statistiski maskustīgi, bet no līdz metieniem šeit Cimermanis pazaudējis. Ir! Tiesneši fiksē vārtu gūmu 4-1. Tiek realizēts skaitliskais pārsvars 5-3. Būs jāstās vairāk atkārtojums. Ļoti acīgi un veiksmīgi. Šeit Tomas Ernests Valdemārs. Fantastiskas tvēriens. Turpina vairākumu izspēli. Vēl viena izspēle vārtu priekšā un šoreiz Tomas Ernests Valdemārs spiests kapitulēt. Matīvs Ozoliņš. Nodivīgi kājā pār Daugavas ledus kājās ledu. Bet tomēr Zemgales hokejisti spēja norientēties šeit. Līdzīgi kā Arcoms Krecekovs. Apslidojot vārtus gūst. Guva vārtus Dinaburga hokejista sastāvā. Šeit ļoti meistarīgi. 4-3. Zemgales LLU hokejisti. Nonāk. Šeit bīstami Dinaburga hokejisti. Ir! Teicams svraidījums vārtu tālajā stūrī. Vladislavs Barkovskis, manuprāt, tas bija. Izspēle vārti priekšā šeit. Vēl vieni gūti vārti. Artūrs Ozoliņš. Vēlreiz šodien rezultījus. Šeit. Tā maiņa sabu komandu sastāvā. Zemgales LLU ļoti veiksmīgi iziet. Manuprāt, Tomas Ernests Valdemārs uz mirkli. Tā kā tu diezgan loģiski Zemgales LLU komandu sastāvā pirmā maiņa. Un 5-5. Manāk izlīdzinājumu pēc ilgstošā. Uzurukumā Zemgales LLU hokejisti. Un Zemgales LLU komanda iespēja izvirzīties vadību. Tomēr tas arī izdodās. 6-5. Spēj kontrolēt ripu. Šeit ļoti Māris Liščovs kļūdās izgains 1-1. 7-5. Zemgales LLU hokejisti. Turpinā gūt vārtus Patriks Dabūsovs. Zemgales LLU hokejisti ļoti laba saspēle.
ļoti ātra un laba saspēle. Artūrs Ozoliņš gūs trešo svaku šajā spēlē, noformējot hetriku. Ar rezultāti 8-5, pārāki šodien viesi no Zemgales LLU.